Šodien policija apturējusi satiksmi abos braukšanas virzienos Gustava Zemgala gatvē. Katram jāiepūš alkometrā. Kāds Volvo vadītājs gan šaubās par sevi, apturēja mašīnu vēl pirms kontrolas punktu un tāpēc policisti devās pie viņa. Pēc mēģinājumu pārbaudīt veiksim vai uz tvaikajā divu braukt. Otrs putens ir pēc 15-20 minūtēm. Kā vēlaties? Vadītājs atzīst, ka vakar iedzēris, bet it kā izgulējies, reibumu šodien nejūtot. Ļoti pārliecināti nav tā, ka būtu, nu, justos, ka kādu apdraudētu vai ko, bet, nu, alkometrs parāda savu. Alkometrs uzrāda izelpā 0,8 promils, sākts administratīvā pārkāpuma procesa. Apturēto vidū arī kāds BMW vadītājs, viņa izelpā fiksētas 0,67 promils. Viņš gan, kāpēc šodien sēdies pie stūras, atsakās stāstīt. Policisti saka, ka vismaz šis vadītājs nemēģināja izvairīties. Jā, vadītājs bija mierīgs, piekrita visiem mērījumiem, piekrita šim te pārkāpumam, līdz ar to tika uzsākts administratīvais process, kas tālāk turpināsies iestādē. Ar policiju kopā pavadot 2 stundas, šie ir vienīgie gadījumi, kad vadītājs laiku paliks bez autovadīšanas tiesībām. Vakar Latvijā pārbaudīti vairāk nekā 9000 vadītāju. Reibumā bija 20, no tiem 15 tik nopietnā reibumā, ka piemērots kriminālsots, kas nozīmē, ka auto tiek vainu konfiscēts vai tiks piedzīta tā vērtība. Šodien dienas pirmajā pusē bijuši tikai 3 šādi gadījumi, bet šeit pārsvarā pārbaudes beidz ar priecīgu svētku vēlējumiem. Vadītājs stāsta, ka kopumā satiksme šodien mierīga. Sveicināti, Jānis, sveicienu svētkos, no tālu uzpūšam, no, diemžēl būs jāuzpūš. Visu labi, priecīgi svētkus. Klusu, es braucu un brīnos, ka neviens nav. Nu, te tikai drusku, jā. Policija traucija. Nav ne policija, ne braucēja nav. Laikam divas aliņas iedzēru un laicīgi gāja gulēt, jo šodien bija plānots medībās iet, tā kā nekādas promils nebija. Vakar bijuši 80 ceļu satiksmes negadījumi, cietuši 16 cilvēki un viens gājis bojā. Un arī šajā gadā līgotāji, tie, kas arī bijuši dzēruši, diemžēl ir sēršies pie autostūras un vairāk, kā jau stāstījām, ir aizturēts. Policijā gan saka, ka viņu darbs vēl nav beidzies un satiksmi pastiprinātā režīmā uzraudzīs arī šonakt. Dāvids Frenefalds, Sergejs Gerasimovs, Aigars Kobeļevskis, Latvijas televīzija.